esmu Aksels, un šoreiz ar mani kopā ir Lāsma. Lāsma, iepazīsim cilvēks. Kas tu esi? Tātad, es esmu Lāsma, es airēju. Sākumā es airēju Latvijā, pēc tam es airēju Turcijā. Un šobrīd es sevi pozicionēju kā latvieti Turcijā. Tad sāksim ar to, kas tad bija pirmais. Tātad no sākuma pirmo tu airēji Latvijā. Bet var pastāstīt savus pirmos soļus, ja tu atceries savu pirmo treniņu, varbūt. Var pastāstīt par to, kā tas notika, kā tu sāki. Jā, mans pirmais treniņš bija 2001. Gadā. Tas bija septembrī, es neatceros, kurā datumā, neatceros, tas bija septembra sākumā vai beigās, vai visdrīcamāk, ka tas bija septembra beigās. Un es aizgāju uz Lucosovu, man tur bija draudzene, kas trenējās tajā laikā airēšanā. Un viņa jau īstenībā diezgan ilgu laiku pirms tam man sauca, teica, nāsmu nāc ar mani, es eju airēšanā, tur ir baigi forši, vasarā ir nometnes. Ziemā tur var iet peldēt baseinā, var trenažieru zālē trenēties un ir nu, paik daudz tā kā draugus var iegūt un paik forši nāc ar mani. Bet tās tāds, ka es tajā laikā nemācēju peldēt un man bija bail no ūdens. Un es kaut kā vienmēr aizbūdinājos, nē, es neiešu. Man pietiek ar to, ko es daru tajā brīdī, tā kā tagad. Es tajā laikā trenējos klinšu kāpšanā. Un tad es domāju, ko, nē, priekš, ka man iet airēt. Bet tajā septembrī kaut kas tajā dienā kaut kā tā notika, ka es, nu, davai, ejam. Mēs aizgājām, un pirmais treniņš bija tāds, ka man iedeva pīlīti. Tā kā tie, kas ir airējuši Lucosalā, zina, kas ir pīlīti, tā ir slaloma laiva, un caura slaloma laiva, un tev iedod laivu, to pīlīti, tev iedod airi vesti, nu, ej, tā kā, darbojies, bet tas īsti, tā kā, man nebija nekāda priekšstata par to, kas tas būs, kā tas būs, un tad tā draudzeņa man tur pārstos paņēmienas, tā kā parādīja, kā iekāpt laivā, kā tur vairi turēt, bet viņa pati nevarēja palikt ar mani, jo viņai bija jākāp smailītē un jābrauc treniņš, un tad es tur vienu pati kūlos gar krastu, ko es īsti vairāk arī neatceros, kā tas beidzās, bet es atnācu vēl uz kādu treniņu, un tad jau sākās arī ziemas treniņa iekšā, tad es vairāk uz ūdens netiku. Un visu ziemu gāju cītīgi, tur bija, ja pareizi atceros, trīsreiz nedēļā bija jāiet, pirmdienās, trešdienās, piekdienās, visu ziemu nogājot pavasarī iekāp smailītē. Un sanāk reāli smailīt, kārtīgi airēt, sāku 14 gados. Manuprāt, atslēgas punkts ir tāds, ko tu pateici, septembris tas bija. Septembris ir tas laiks, kad Latvija paliek jau tāds nedaudz drūmāks, ārā vairs nav tik silts, nav vairs tik patīkams. Tad jautājums ir loģisks tāds, kas tevi par spīti tam noturē tevi tajā airēšanā? Tas, ka laikam man paveicās un man nebija jāiet uz ūdens oktobrī, jo es neatceros, kā tur tā organizācija notikās. Es tikai atceros to, ka es biju kādas pāris reizes iekāpus tajā pīlītē, man bija baiga augsti, bet pēc tam sākās uzreiz treniņa iekšā. Un līdz ar to es nenosalu, es nebiju izbaudījusi, ko nozīmē airēšana Lietuvējā, sniegā, ledu, un visu ziemas bija gājusi, un man patikās, un kā tā laikam paveicās. Un tad pavasarī jau es gribēju pamēģināt, kā tas ir ar to īsto laivu, tā teikt. Ar smailīti airēt, nevis tikai ar pīlīti. Nu, pīlītis izgāsties nu, grūti, tas ir iespējams, bet grūti, bet no smailītis uzreiz krīt ārā iesācēja. Redzēm, ir tā, ka cilvēki domā, ka kaut kāds viens veids, ko viņi zina, tas ir viens un vienīgais pareizais veids, un man liekas, tas ir ļoti tā atspūgļot, un šitāds ir filozofisks varbūt piemērs, ko tieši tikai airētāji varbūt varētu saprast, ir tā, ka, nu, ja domājies, tu sāc pīlītē, tas ir tajā rēti, tajā ir labi, bet, lai tu tiešām sasniegtu tajā sportā, pienāks tā diena, kad tev vajadzēs izkāpt no tās pīlītes. Vai tas būs pēc kaut kādiem X treniņiem, vai arī varbūt straujā kādam jau tas notiek. Tad var pastāstīt tālāk, kā tu progresēji, kas bija nākamie soļi, kurus tu spēri jau, un kā bija tavi piedzīvojumi airēšanā. Nu, tad tas nākamā vasara bija tāda, ka es varēju jau izmēģināt īsto sporta laivu, teiksim tā, protams, tā bija veca laiva, caura, protams, plastmasena, bet man ir tā kā
man bija interesanti, vai es varēšu tik tālāk, vai es varēšu iemācīties noturēt līdzsvaru, vai es varēšu uz soliņu airēt, vai es varēšu tur ātrāk braukt, vai es varēšu taisni nobraukt, vai es varēšu, jo es skatos, tad tie lielākie bērni, teiksim tā, jaunieši, viņi brauc ar treneri, treners kāp motorlaivā, brauc ar viņiem kaut kur citur, bet mums tiem iesācējiem bija turpat kā krastu, man gribējās tāpat kā tiem lielajiem, man gribējās ar viņiem, un man gribējās tā kā to progresu, un līdz ar to tas bija tā kā mērķis, tā, nu, soli pa solim, tagad es iemācīšos to, tad es varēšu to, tad es varēšu to, un tā kā tas bija loģisks tā kā turpinājums. Un tad, kad es jau varēju nosēdēt normālā sporta laivā, tad jau sāku domāt, kāpēc gan, lai es nepamēģinātu kārtīgāk trenēties, un varbūt es ar kādu medaļu arī izcīnīt. Un tad sacensības un pirmā medaļa, un tā tas arī aizgāja, gribējās vēl un vēl un vēl. Nu, tu esi arī uzkāpusi vienās no tām visaugstākajām virsotnēm, tu esi kļūst par Eiropas čempionu, tu esi bijis olimpiskajās spēlēs. Tu vari salīdzināt, teiksim, to sacensību, tādu uztraukumu viedokļa, kā bija tad, kad tu sāki, un kā bija vēlāk, un kā tu vari salīdzināt, kā tev varbūt tas sajūts ir gadiem ejot, mainījušās? Tad, kad es sāku pirmajās sacensībās, tas bija Latvijā, teiksim, tā sprinta diena bija mans pirmās sacensības, tas bija jūnija sākums, kā parasti pirmā sestdiena, sprinta diena, 200 metri, pirmās sacensības, atceros, ka uztraukums bija milzīgs, jo man bija bāli, kā, ja nu es izkritīšu, bet es neizkritu, es pat tiku finālā, pat tur, man liekas, es nebiju pēdējā, un es atceros, ka jā, ka bija sastraukums bija milzīgs, un tieši tāpat tam arī bija olimpiskās spēles, tās bija pirmās olimpiskās spēles manā dzīvē, Un sastraukums bija tik milzīgs, ka, ja man tajā dienā kāds pajautātu, kā mani sauc, kad es gāju starts, es, man liekas, es nevarētu atbildēt. Garš tas sastraukums bija tik milzīgs, jo tas stress, tā apziņa, tā visa atmosfēra bija pilnīgi citādāk nekā bija pierasts. Man liekas, ka to stresu varēja pat savost gaisā. Pilnīgi visi sportisti tur bija pilnīgi citādāk, ne tā kā parastajās. Teiksim tā, parastījās sacensībās Eiropas čempionātos, pasaules kausos, pasaules čempionātos. Tas atbildības līmenis ir pilnīgi cits, līdz ar to tas uztraukums ir lielāks. Par distancēm pārināt, kurās tu piedalies tieši, un kas notiek tavā prātā, kad tu brauc? Ja pastāsti par to, kā tu pieeji pie katras distances, jo tev kroņa distance ir viena, Tad ir 200 metri, es jau atklāšu priekšā, bet tu arī piedalies citās disciplīnās, esi distancēs disciplīnās abās divās. Tad kāds ir doma process tad? Jā, sanāk tā, ka es sāku ar 200 metriem savu karjeru, teiksim tā, mans pirmās sacensības sprinta diena bija 200 metri. Un man jau no paša sākuma tās garās distances nav patikušas. Man nekad es nevarēju nesaņemties, vai arī bija Likās, ak, Dievs, tā tik ir pārāk gara, es tik nevaru tik garu izturēt, nu, tā kā psiholoģiski man nepatika, bet tajā laikā izvēles nebija, bija jāierē visas distances, līdz ar to kaut kā es sevi motivēju, ka, no reku, piemēram, 100 metri, tas ir 5 reizes tava mīļākā distance, nu, tad airē, un 500 metri, tas atkal, tas ir pilnīgi cits stāsts, tas ir, tā nav ne gara, ne īsa, tas ir kaut kas pa vidu, bet tur ir baigi sāpīgi. Un tad arī kaut kā sevi jāmotivēja, tad es vienmēr arī iztāvojos, ka, nu, 50 starts, tad tā distances vidus daļa un finiš, un es zinu, jā, pēdējā beigas sāpēs, bet, nu, tu vari izturēt, tu izturēsi, pēc galam tu tiksi. Un 200 metri, tas ir 40 sekundes un darīts. Nāk pats no sevis. Nāk pats no sevis, jā. Es runāju ar pasaules junior čempionu, Robert Akmen, 23 vecuma grupā, un viņš teica tā, ka viņš jau no pirmiem mīrieniem saprot, vai būs labs brauciens, vai nebūs 200 metros. Pastāst, kā tev ir, vai tur varbūt 200 metros var saglābt kaut ko, vai nevar saglābt. Un kas notiek prātā, vai ir tā kā viss plūst garam ātri, jo skriešanā tā ir tās 10 sekundes, īsīgākajā sprinta distancē 100 metros, bet kā ir salīdzinot, teiksim, 200 metri? Tā ir taisnība, jā, es arī, man ir bijis tā, ka pirmais īriens nav izdevies, vai pirmais izdevās, otrais neizdevās, un tad es,
Nu viss, nu viss, bet nu kaut kā sevi ir jāsaņem atkal rokās un jāturpina tā distance, jo varbūt, ka kādam citam tas pats ir gadījies, ka kāds īriens nav sanācis, varbūt vēl nesanāks finišā. Un īstenībā tas arī tas, kas notika 2015. Gadā Milānā, kad es izcīnīju ceļazīmi uz Olimpiskajām spēlēm. Tas brauciens bija tāds ļoti... Ļoti interesants. Es īstenībā tur tiku kā ar sliktāko laiku, bet es finišēju trešā. Un pēc tam skatoties video ierakstu, es pamanīju, ka tā meitene, kas bija ceturtā, viņa finišā kļūdījās, viņai īrens izslīdēja, tad vēl viena meitene bija distancē kļūdījusies, bet es nekļūdījos. Un tas man ļāva kā izcīnīt to ceļazīmi. Tā starpība starp mani, kas dabūja ceļazīmi, un nākamo meitene, kas nedabūja, bija 0,07 sekundes. Tātad, jebkura mazākā kļūda, tas var maksāt tev olimpiskās spēles. Tāpēc tai koncentrācijai, koncentrēšanais uz distanci ir jābūt maksimālai. Un katrs mazākā kļūda uzreiz jūta. Nu viss, nu ir iespējas zaudēt. Nu viss. Tieši kā tu ar savu prātu sagatavojies tam visam? Mentāli, tu nezinu, varbūt kaut ko lasi, klausies, tam līdzīgi. Kaut kas tāds, netiepjas pa fizisko trenēšanos, bet tāda varbūt mentāli sagatavošanos. Nu jā, man ir paveicējis, man ir sporta psihologs. Mums federācija ir sadarbojies ar ministriju Turcijā, tā kā es runāju par Turcijas federāciju. Mums ir sadarbība ar sporta ministriju, un sporta ministrija mums atsūtīja sporta psihologu, kurā mums palīdz atrast motivāciju, kā pareizi veidot savu motivāciju, kā relaksēties, kā aktivizēt sevi, kā sakārtot savas domas, kā izvirzīt pareizus mērķus. Labi, mēs katrs pats izvēlamies savus mērķus, bet kā to darīt pareizi, lai mēs to arī sasniegtu. Mums ir psiholoģiskie treniņi, un tas, tā sagatavošanās sacensībām nav tikai sacensību dienā, tas ir katru dienu. Katrs treniņš, tā jau ir psiholoģiskā sagatavotība sacensībām. Tev katru dienu ir jāveic kaut kādas savas rutīnas darbības, ir jāmācās koncentrēties. Ir, kaut vai mums ieteicīja arī rakstīt psiholoģisko dienas grāmatu, pierakstīt, kā es šodien jūtos, kādi man šodienas mērķi. Tiem mērķiem nav jābūt milzīgiem. Tas varbūt es šodien pamodīšos 7, nevis 8, piemēram. Un tas ir ikdienā, kad ikdienā jebko, ko tu dari, tā kā izvizīt mazus mērķīšus, un tas arī tas, kas man palīdz, jā. Pie tiem mērķiem varbūt pieskatās vēl, kā varbūt ir labāk lielus mērķus uzstādīt, tādus, kas tev varbūt liekas nereāli, vai mazus mērķīšus, kas varbūt ir tepat degunu galā, bet vienkārši varbūt tas pārāk slinks reizēm to sasniegt. Kā ir labāk? Varbūt tu vari padalīties ar to? Nu, man pašai šķiet, ka vajag būt gan tiem lielajiem, kas tevi pat nedaudz nobiedē, tā kā tas no viņiem mazliet tā kā domā, varbūt tas nemaz nav tā kā iespējams, bet tā kā paņem to vienu lielo mērķi, kurš tev liekas tāls un varbūt nesasniedzams, un tad viņi sadalīt sīkākos, un tos sīkākos vēl sīkāk. Un tā kā, un tad tas lielais mērķis, viņš pats lēnām atnāk. Jo, ja tu katru dienu domā tikai par to lielo, tu vari nobīties. Bet, ja tu katru dienu izdarīt to vienu mazo, tad tā, lēnām, tā kā saka, ja santīms nekrāsi, tad pie lata netiksi. Tieši tāpat tās arī ar tiem mērķiem ir. Tu tos mazos neizdarīsi, tad to lielo arī nesasniegsi. Tā kā es domāju, ka jābūt gan lielajiem, gan mazajiem, gan tādiem pavisam sīkumiņiem, ko tu piecelies un, jā, piecelies un, es nezinu, apēj apkārt mājai. Jā, nu, tu izgāji ārā no mājas un aizgāji tik tālu, ka tu tagad biji Turcijā, vai ne, un pārstāvēji Turciju olimpiskajās spēlēs, bet vai var pastāstīt, kā tu raksturot, kā tu varētu pastāstīt to varbūt kā tādu vienu lielu piedzīvojumu tavs laiks Latvijā? Kāds tas bija, pirms tu devies prom uz Turciju? Tad varbūt turpināsim vēl par to, bet sākumā par to tu vari pastāstīt to laiku Latvijā, kur tu pavadīji. Izcīnot 10 čempionu tituls 200 metros, vai ne? Pēc kārtas.
Jā, īstenībā, jā, es jau par to biju aizmirsusi. Jā, 10 gadus pēc kārtas uzvarēju 200 metru distancē vienniekā. Un tas laiks Latvijā, tas bija interesants, es daudz ko iemācījos. Tas ir mans sākums šajā sporta veidā. Tas ir vēl joprojām lielākā daļa manu laika šajā sporta veidā, jo es notrenējos Latvijā, es nāk 13 gadus. Tas nav maz. Un tas, kā sanāk, saknes ir šeit, un tas koks augļus deva, diemžēl, citā valstī, bet tā dzīvē notiek. Un vai var pastāstīt, kāpēc tas sanāca tā, ka tu redzēji iespēju tur Turcijā, kas bija varbūt tur tāds vilinošāks, vai kas bija tas iemesls, kāpēc tu devies tur? Tie bija visi tie apstākļi, kas sakrita tajā 2016. Gadā, kad es mainīju savu trenēšanās vietu un dzīves vietu. Līdz tam es neteicu, ka man slikti gāja un ka viss bija baigi slikti. Tā nav, tā noteikti nav, bet es neredzēju iespēju augt tālāk. Tas bija tā kā apstājies, es biju tā kā strukturceļā. Tā kā rezultāts vairs neauga, iespējas tas arī īsti neredzēju vairāk, kur kā trenēties un kā būt. Un kaut kā vienkārši es teiktu tā, ka man paveicās, es saņēmu to e-pastu, ka ir iespēja doties uz Turciju, ka viņi meklēja komandu. Tieši viņi vāca komandu no ārzemju sportistiem. Un es domāju, nu, es aizbraukšu pamēģināt. Es nebiju domājis, ka es tur palikšu. Es biju domājis, nu labi, es aizbraukšu pamēģināšu, ja man nepatiks, tas braukšu atpakaļ un viss. Jo tā otra iespēja tajā brīdī es redzēju, nu, jā, beidz sportot, bet es negribēju beidz sportot. Un tāpēc es nolēmu, ka, jā, es aizbraukšu, es pamēģināšu. Un, ja izdosies, tad jā, tad es to turpināšu, ja nē, tad viss izbrauc atpakaļ. Nesportošu. Ok, tad tavā stāstā mēs esam tagad atbraukuši uz Turciju. Izklausās baigi glauni, eleganti, jā, jo tā ir kūrorta zeme, cilvēki tur brauc atvaļinājumā. Nu, protams, pa atvaļinājumiem tagad daudz nerunā, tik patīkam, kā pirms kādu laiku, jo mums ir kaut kāda radīta tāda apstākļa. Bet padalēs ar to, kāda ir tā sadzīve, kāda ir treniņi, kā ir būt tur Turcijā un kā tu aprada ap tiem apstākļiem, kuros tu lielu daļu laika tagad esi arī pavadījis. Jā, tie apstākļi ir pilnībā citādāki, ne tā kā Latvijā. Pats pirmais, kas atšķirās, ir tas, ka tur ziema, vismaz tajā daļā, kur es esmu Turcijas daļā, esmu dienvidos Antālijā, visbiežāk ziemās, tad tur ziema nav tāda tā kā Latvijā. Ja Latvijā ledus uzsaust uz upes un ezeriem, un tu nevar iziet uz ūdens dažreiz par 5 mēnešus, kad bija augstās ziemas, bet Turcijā tā nav, es varu uz ūdens būt visu ziemu, es varbūt izlaižu kādus, nezinu, 4-5 treniņus gadā, tikai tāpēc, ka pārāk stipri līst lietus un mēs negribam saaugstēties, lai gan, ja es būtu Latvijas sportists un man būtu iespēja iet uz ūdens, es ietu, bet tā kā mums tas nav tik svarīgi, jo mēs visu ziemu sēžam uz ūdens, tad jā, tas bija tas pirmais, tā kā atšķirīgais. Tas, ka mēs varam visu ziemu būt uz ūdens, mums ir tā klimats tāds labāks tur Turcijā. Otrs sadzīvē, kas ir citādāk, ir tas, ka mēs esam pastāvīgi nometnēs. Tur nav tādas iespējas, ka tu dzīvo mājās, tu nāc uz savu klubu, trenējies, un tad kaut kad aizbrauc divreiz, trīsreiz gadā uz kādu nometni, sagatavoju sacensībām, un tad brauc uz sacensībām, atkal atgriezies mājās un turpini tos savus treniņus. Tā Turcijā nav, jo Turcija ir, es negribu kļūdīties, tāpēc es neteikšu, cik reizes lielāka nekā Latvija, bet, nu, tam priekšstam, Stambulā dzīvo 20 miljoni cilvēku oficiāli, realitātē tur ir vairāk, Antālijā ir 2 miljoni, tas ir viena Latvija. Un tā Turcijas teritorija ir tik milzīga, ka tas vienkārši nav iespējams, ka katrs sēž savā klubā, un tik daudz treneru tur nav tik labu, tāpēc mēs visi sakoncentrējamies vienā vietā un sēžam, tiksim, tā visu laiku nometnē, viesnīcā 11 mēnešus gadā, un mēs strādājam, tas ir tas atšķirīgais.
tad tam uzreiz klāt nāk arī tas, ka tev ir jāiemācās sadzīvot ar istabas biedru. Ja tu Latvijā, piemēram, tev ir iespēja dzīvot vienam pašam, vai tev ir istaba vienam pašam, vai tā, tad esot nometnē, tādas iespējas nav, izvēles iespējas nav, ar ko tevi saliet, ar to tu dzīvo, dažreiz divatā, dažreiz trietā. Kā ir jāiemācās pielāgoties. Plus, protams, arī kultūrālās atšķirības. Tas, kas arī dažreiz nenāk viegli. Jo es esmu latvieta, viņi ir tie pārējie ir turki. Un dažreiz viņi nesaprot mani, es nesaprotu viņus. Un tā ikdiena ir tāda interesanta. Sākumā viņus, un tagad jau es esmu tā pieradusi. Tad ir vieglāk. Iezīmējam tādu, tā kā, kāda ir tā sadzīve, kā ir tur trenēties un dzīvot, un tad arī jau tu atzīmē to punktu kliktenīgo, ka tu jau domāji, kā saka, airētāji likt airīti malā, tad kā bija tas punkts, kad tu tā kā, ok, es tagad esmu Turcijā, un vai tu varētu raksturot, kad no tā punkta uzreiz sākās tas ceļš uz olimpiskajām spēlēm, un ja tā, tad pastāsti, kāds tas bija, varbūt dienā, kāds bija tas treniņa process, kāds bija tavs prāts noskaņojies, kad es tagad eju uz olimpiskajām spēlēm. Visu to tu vari apkopot, pastāstīt, padalīties to stāstu. Jā, ceļš uz olimpiskajām spēlēm, es tieši to pirms tam domāju šodien. Es tā kā nojūtu, ka varētu būt tāds jautājums. Un kā tas ceļš īstenībā, ja tagad es skatos atpakaļ, tas bija ļoti vienkāršs ceļš. Ļoti ātri, ļoti viegli. Ļoti mazsāpīgi, bet ja tā padomā, kā tas bija, tad, kad es gāju šo ceļu, tad tas bija likās, ir tik ļoti grūti, bet es gribu pamēģināt, man tas gan jau izdosies, ja arī neizdosies, es vismaz mēģināju, man nebūs ko nožēlot, ka es esmu nometusi to airīti pārāk ātri krūmos, un skatoties jau uz to ceļu, tas notika 10 mēnešu laikā, īstenībā tas ir nezinu, lai tas ir ļoti maz sportam. Es aizbraucu uz Turciju oktobrī, un jā, es sāku treniņus, un tajā laikā man fiziskā forma nebija laba. To es sapratu pēc tam, kad it kā vienkāršs treniņš, bet es to nevaru izdarīt, jo izrādās, es Latvijā nekad neko tādu nebija darījusi, kā no manas tajā brīdī prasīja tas treneris, kas mums toreiz bija. Mums bija treniņi 3 reizes dienā, mums bija 2 reizes ūdens un jāiet tenažera zālē, un tas ir tas, ko es Latvijā nekad nebija darījusi. Nekad nebija bijis tā, ka 2 reizes iedzēju uz ūdens un pēc tam vēl jāiet uz tenažera zāli, kā saka Dievs, kur lai roda enerģiju. Bet kā palēnām tas iegājās, un tā viena no dienas, un tā ziema diezgan ātri pagāja, pienāca vasara, pirmie starti. Bet viennieku, tad 200 es arī vēl neērēju, mēs bijām mēģinājuši 4 500 metrus, es braucu arī viennieku 500 metrus, un viennieku 200 metrus es pirmo reizi tajā sezonā noērēju, sanāk, maija beigās pasaules kalsā, un toreiz bija ļoti ļauds braucieni vienā dienā, es biju beigi nogurus, un es netiku A finālā, bet es tā tagad skatos atpakaļ, izanalizēju visu, ja es būtu atpūtusies vairāk, kas būtu tikusi A finālā un būtu tas rezultāts labāks, bet toreiz es tiku B finālā un es to B finālu uzvarēju ar laiku, kas A finālā dotu 4. vietu. Un tad es sapratu, ka tas tik ir iespējams. Un tas bija tā kā tāds dzirkstulīt tāda, tagad ir jācenšās. Es centīšos un gaļāk man izdosies. Un tad es to visu vasaru centos. Un augustā bija pasaules čempionāts, kurā jāatrāja sistīmī to olimpisko ceresīmi, pēc kuras man bija mēnesis, es bija, teiksim, tā atvaļinājums, un tad jau bija jāsāk gatavoties olimpiskajām spēlēm, un tā ziema likās gara. Tā bija ļoti gara ziema, bija daudz stresa, daudz kā uztraukumu. Kā būs, vai es varēšu, kā būs, jo tas atbildība jau bija lielāka nekā iepriekšējā ziemā. Iepriekšējā ziemā no sevis es neko tik lielu negaidīju, kā, jā, nelikt cerības, un tā ziema pagāja ļoti gara, likās, un tur man vēl sākās problēmas ar līdzsvaru, un tas es domāju, ka tas bija psiholoģiski no tā,
Bet kaut kā es sevi saņēmu rokās, teiksim tā, kaut kā es uzstādīju savu mērķus mazus, šodien es izdarīšu to un to un to, un ir par ko citu es nedomāšu, tagad ir tikai olimpiskās spēles, apkārt to nekā citu nav, tu tagad gatavies olimpiskajām spēlēm un visu, un tā es katru dienu to dzīvoju, tas laiks gāja, un ienāca Eiropas čempionāts, kur es uzvērēju, bet pēc tam atkal sprādziens, un tā, nu, tā kā, tas viss, tā kā tas emocionālais spiediens no sevis pašas uz sevi, no apkārtējiem, iekšējais spiediens, ārējais spiediens, tas bija tik milzīgs, ka man bija tik milzīgs stress, ka es nemācēju ar to tik galā tajā gadā. Un uz olimpiskajiem spēlēm es aizbraucu, es nostartēju, bet es pati no sevis biju gaidījusi labāk. Bet es tagad zinu, ka es izdarīju visu, ko es varēju tajā vietā. Vienkārši man nebija vēl tādas pieredzes un nebija tāda zināšana, kā ir tagad. Jā, tas ir tas mans ceļš uz olimpiskajām spēlēm. Tev būtu iespēja sev kaut ko pateikt vai iemācīt vai kādu laiku padzīvot ar sev kopā? Uz kuru periodu tu dotos un ko darīt? Jā, es esmu par šo domājusi jau sen. Bieži sanāk tā padomāt, ai, ja vien es varētu atgriezties laikā, tad es atgrieztos un es savu pateiktu, nedari tā vai dari tā. Un tad tas arī citreiz domāju, uz kuru, jā, tiešām, uz kuru periodu atgriezties. Un tas ilgi, ilgi domāju. Es domāju, ko vēl. Nu, tad man bija kādi gadi 10, 10, 11. Jo tad vēl esi bērns, tu vēl neesi pārāk daudz kļūdījies vai pārāk daudz piedzīvojis. Un sanāk, tu esi tā kā vēl tīrs, diezgan tīra tā lapa. Tu esi sācis rakstīt to savu stāstu, bet tas stāsts ir tāds, nu, knapi iesācies. Un tā kā uz to periodu. Bet tajā pašā laikā es domāju, ka priekškam atgriezties laikā, ja es nebūtu piedzīvojusi visu to, ko jau es esmu piedzīvojusi, tad es šodien nebūtu tas, kas šodien es esmu. Bet tā kā es baigi nepārdzīvoju par to, kas es esmu šodien, tad viss ir okei. Okay. Priekškam atgriezties. Bet ja būtu tāda iespēja, tad jā, uz 10-15 gadiem. Ja tu atgriezies tur, kā tu objektīvi domājot? Tu sevi pati uzklausīt tā mazā lāsmu? Tu sevi lielo lāsmu klausīt vai ne? Es domāju, ka es sevi neklausītu, jo ai, nu, kur tu tā lielā atnāca? Viņa domā, ka es tad pati visu zinu. Es domāju, ka es neklausītu. Lai gan man pašai tā lāsmai, kas ir tagad, viņa gribētos, lai tā mazā lāsmu klausa, bet tā mazā lāsmu neklausītu. Klasisks airētā jautājums, ko es jautāju. Bet tas ir pārbaudījums. Kas tavuprāt ir svarīgāks? Pats svarīgākais ir airētājs. Tas ir zināms. Bet kas ir svarīgāks no tiem pārējiem? Airis vai laiva? Airis vai laiva? Airis. Tā, caurā laivā es esmu airis, arī sliktu airis esmu airis. Tā, abi divi. Tā, es domāju, ka man svarīgāks būtu airis. Tāpēc, ka airis ir tas tā kā manas rokas, es caur airi jūtu ūdeni, caur laivu tā kā es arī jūtu ūdeni, bet, nu, es teiktu, ka airis. Bet, pa dzīvi runājot, kas ir pats svarīgākais? Ticība. Ticība, es domāju, ka pa dzīvi runājot svarīgākais ir ticība, jo, ja nav ticības, tad kāda jēga dzīvot, tad mēs vienkārši eksistējam, bet, ja tu tici kaut kam, tad tu tam tā kā tiecies pēc tā, un tas tevi tā kā virzo uz priekšu ticību. Mēs runājam daudz par sportu un par tādu filozofiju sportā, bet viens no taviem sasniegumiem, ko es teikšu, ko varbūt tu ne pati to arī publiski kaut kādās intervijās nepiemini, bet tas ir kaut kas tāds, ko tu esi izdarījis, un tagad domā, ko es tagad runāju, ir tas, ka tev ir izglītība. Ka tu esi apvienojis sportu, gan mācības. Tad pastāsti par to laiku, kā tu to apvienoji, un varbūt pastāsti tā kā aizskulises, ja? Es studēju, mācījos, tikmēr es gāju uz ūdens, un tas notika.
var arī atcerēties to bildi, jo varbūt jau ir pagājuši gadi tomēr, bet mēģina varbūt ieskicēt un pastāstīt, jo tur tomēr slēpjas tāda vērtība un zināšanas arī un pieredze arī tajā stāstā. Nu jā, es studēju, bet tas bija baigi sen atpakaļ, tas bija pirms 13 gadiem. Es mēģināšu atcerēties, jā, es sākumā es studēju studēju Stradiņu universitātē fizioterapijā. Un tie, kas zina, tad studiju Stradiņu universitātē ar medicīnas novirzienu, tas ir ļoti daudz laika vajag tam, ļoti daudz mācīties. Studēt, ļoti, tas paņem ļoti daudz laika un enerģijas un resursu tev iekšējo. Un es atceros, ka es sāku studēt, es sapratu, ka man baigi maz laika brīvā, ko kaut ko citu darīt. Un es atceros, es pat atnācu uz Lucausolas treneriem un pateicu, ka laikam es vairāk netrenēšos, man nav laika, es tā kā gribu studēt un es laikam nevarēšu savienot. Un es nenācu, pat veselu mēnesi es nenācu uz treniņiem, bet toreiz treneris, man liekas, ka viņš man toreiz piezvanīja, vai es aizgāju, es neatceros kā, bet kaut kā mēs satikāmies atkal, un viņš teica, ka nāc kaut vai pāris reizes nedēļā, nepamet, nāc kaut, un es tā padomu, labi, atnākšu. Viņš man tu jaunu laivu piesolīja, jaunu laivu, jā, labi, es nākšu vēl, patrenēšos, tur trīs reiz nedēļā, un man griešām gribējās jaunu laivu, un es sāku atkal trenēties, bet tas tiešām bija pāris reizes nedēļā, un tad pēc kaut kāda laika es arī sapratu, ka tā fiziskā kustēšanās treniņā man ļoti labi palīdz. Tam nav jābūt tur smagam treniņam, tur vairāku stundu garumā, bet kaut vai es atnāku uz to trenažieru zāli, mēs tur izējam pāris aplīšus, ar izsmējamies un ar treniņu biedriem. Un es sapratu, ka tas man tā kā palīdz arī studijām, ka es tā kā izveidinu savu galvu, man ir kaut kas cits, es pārslēdzos un tad es atkal varu pārslēgties atpakaļ uz tām studijām. Un tad, pieņemsim, kad nāca virsū sesija, kad visi studenti sēž un mācās no rīta līdz vakaram, tad arī es biju savu grāmatu sadalījusi pa kā nodaļām. To es lasu līdz tikiem, šodien man jāizlasa šīs te tēmas, bet vakarā es iešu uz treniņu, jo tas man palīdz. Un tā es izdzīvoju trīs kursus, man bija jāstudē trīs kursus izdzīvoju, un tad es iestājos vēl vienā universitātē, jo kāpēc, lai nemācītos vēl? Tagad es par to smējos, bet tad man likās, ka tā ir baigi forša doma. Es studēšu divās universitātēs vienlaicīgi. Es varēšu ātrāk tā kā pabeigt, jo man gribējās, lai man ir vēl viens diploms. Plus tam vēl visam es arī sāku strādāt. Tas galīgi nebija laba doma, tas bija pārslodze, pārāk daudz stresi, pārāk maz laika ikdienā, tīri fiziski nevarēja visu paspēt, un es nonācu tādā milzīgā stresa stāvoklī, ka viss, viss, es vairs neko nevaru izdarīt, un tad arī pirmais, ko nogriezt nost, tie bija treniņi, samazināju treniņus, uz gājus darbu. Es gāju uz universitātēm, es mācījos, bet kaut kā to gadu es izdzīvoju, Stradiņus es pabeidzu, pēc tam arī sporta akadēmijas pabeidzu, un kaut kā man tas izdevās, tas bija baigi grūti, bet tas izdevās, jā, to var izdarīt. Man interesē tev pajautāt, kāpēc tu domāji, tā bija laba ideja? Divas reizes, sev tikai sarežģīt visu. Tad man likās, ka es varu visu. Es tā kā esmu stipra, ka es varu visu, ka man būs tas diploms un būs baigi forši, bet to jau es tikai vēlāk sapratu, ka esmu paņēmusi to nastu nesamo pārāk smagu, man tie akmeņi lēnām birst jau ārā, bet to es sapratu tikai tad, kad es jau to nastu biju sākusi nest, bet arī izstāties no universitātes es arī nemaz negribēju. Tad es vienkārši sev pateicu, labi, tu uzņēmies par daudz, bet
nu, tu izturēsi, šito gadu tu izturēsi, tev aplikuši, piemēram, tur vēl tikai 6 mēneši, tad tikai 5 mēneši, 4 mēneši, tu izturēsi, un tad viss, tad tu neņemsi. Tu zini, tā, ka tu iemācies, neņem pārāk daudz vienā laikā, bet izturi līdz galam. Toreiz es izturēju, jā. Tas bija tiešām, tas bija ļoti grūti. Vai tev iekšā kaut kas grauza tajā laikā, ka tu domā, pats es pilnīgi nevaru atdoties, piemēram, vienam no saviem uzdevumiem, ja, teiksim, vai tas būtu sports, viena akadēmija, otra, universitāte, ne? Vai arī darbs, vai tev kaut kas iekšā tajā brīdī grauza, ka tu, pats es nevaru atdoties uz šo te pilnīgi 100%, man kaut kā, un tur es saudēju varu potenciālu, vai tev bija kaut kāda tāda sajūta arī? Tāda sajūta man bija pēc tam, kad es sapratu, ka, bet, ja tu nebūtu paņēmusi to vēl vienu akadēmiju klāt, vai tu nebūtu paņēmusi tur darbu klāt, vai, es nezinu, nebūtu kaut ko vienu paņēmusi, tad tu to pārējo varētu labāk izdarīt. Jā, protams, grauz, bet tas pēc tam, vienkārši tajā laikā man nebija tāda brīvā laika, lai domātu, kas mani grauž. Man vienkārši bija smagi, bija ļoti grūti, bet arī nebija laika sēdēt un sevi tā kā žēlot un, kā lai saka, graust no iekšpuses, jo vienkārši fiziski nebija laika, man bija jābūt tur tikos, man bija jābūt tur, un visu bija jāpaspēj. Tas bija pēc tam. Pēc tam es atkal, kā bija, tā bija, tu izturēji visu, tu esi dzīvi, tā kā, nu, to izdarīji, diplomu saņēmi, to tu izdarīji, tā kā, nu, prieš kam graust. Jā, bet vēlāk man ir bijis tā, ka es domāju, ka es nebūtu toreiz mācījusies, tad es varētu varbūt profesionāli sportot jau, kad man bija tie 18-19 gadi, teiksim tā, ka tu esi jauns zaļš koks un tagad daudz spēka enerģijas, ka es to tā kā to laiku izmantoju kaut kam citam, bet tai pašā laikā tad jau es to nezināju, ka tā būs un ka tā var sanākt. Ka pārdomas ir, bet es nenožāloju to, ka es izdarīju tieši tā, kā to es izdarīju. Reiks dzirdēt, ka tu nenožāloji, bet arī vispār kopumā savu bildi skatoties, tu esi apmierināta ar to, ka kas tu esi tagad un situācija kādā tu esi tagad. Jā, protams, ja es nebūtu izdarījis to, ko es izdarījis, es tak nebūtu Eiropas čempiona, es nebūtu aizbraukusi uz olimpiskajām spēlēm, es nebūtu izcīnījis to ceļazīmi un es nebūtu to piedzīvojusi. Tāpēc, protams, esmu apmierināta, ka es toreiz nenobijos un ka es to izdarīju. Un ka tā arī, ka man tas viss ir izdevies. Protams, nē, es esmu apmierināta ar to, kas es esmu, ko es daru. Tad, ja man jautātu par nākotni, tad es nevaru atbildēt. Tas, laikam, būs nākamais jautājums. Par nākotni vēl nē. Skatoties apakaļ, ja tāds rezumē jaustājies uz doto brīdi, ko tu nosauk par savu vislielāko sasniegumu? Tā, mans lielākais sasniegums, teiksim tā, sportiskajā ziņā, mans lielākais sasniegums ir, protams, medaļa, olimpiskās spēles, sasniegumi, rezultāti pa dzīvi, ja runā, tad, teiksim tā, mans lielākais sasniegums ir tas, ka es esmu apmierināts ar to, kur es šobrīd esmu, un ar to, ko es šobrīd daru, ka es nepakļaujos sabiedrības spiedieniem, kaut kādiem, tā kā, no malas ieteikumiem tev būtu jādara tā vai kaut kā tā, ka es daru to, ko es pati gribu un to, kas man patīk. Parunāsim par olimpiskajām spēlēm tieši. Man tev jautājums ir tāds. Tu olimpiskās spēles esi skatījusies, tu esi olimpiskajās spēlēs piedalījusies, sportā tu arī esi gandrīz jau 20 gadus, jā? Ja? Pastāstī, ko tu domā, vai tas atlases princips ir pareizs, nepareizs, kāpēc varbūt notiek bieži vien ārēšanas sportā kaut kādas disciplīņu un distanču maiņas, vai vajadzētu kaut ko ņemt un likt ārā, vai vajadzētu mans personīgi, es skatīju, jums tā ir vienkārši, viss kādas distances bez mazā ir, kādās piedalās populārās sacensībās, 250 tūkstots, viennieki, divnieki, četrnieki, piedalās. Un viss, vēl 5 tūkstoši piemetam klāt. Man liekas, tas tikai palīdzētu sportētam. Kāds tavs skatījums uz to? Jā, par olimpiskajām spēlēm, par tām distanču maiņām, tas ir beigais stress sportistiem pašiem, jo labi, mani tas tik ļoti neskar, jo man tās distances tā nav mainījušās, un
es zinu, ka arī nemainīsies uz tā kā nākamajām spēlēm, bet tas ir vairāk, laikam, jautājums kanoistiem, kuriem tur ņem nost, un viņiem tur pavisam, man liekas, ka palikušas tikai divas distances, ja es pareizi atceros, divas vai trīs, tad man šķiet, ka tas ir milzīgs stress pašiem sportistiem, jo tu nezini, tagad uz šīm olimpiskajām spēlēm tu gatavojies, bet varbūt tev uz nākamajām nemaz nebūs vairs ko airēt. Varbūt tavu distanci izņem sārā un tur ieliks kaut ko citu, kas nemaz, nu, tā kā nav tev domāts. Priekš manis, tas, ka bija tā distanču maiņa, īstenībā priekš manis, tas bija labi. Jo pirms tam, pirms Londonas, 200 metru viennieks nemaz nebija olimpiskā distanci. Un tā bija man mīļākā distanci, jau arī pirms tā bija kļuvusi par olimpisko. Bet man nebūtu tāda iespēja nemaz... Mēģināt tikt uz olimpiskajiem spēlēm, jo 500 metros es nevaru konkurēt ar pasaules līmeņu, tā kā 500 metru airētājam, bet 200 metros tas ir iespējams. Līdz ar to, ka bija tā distanču maiņa, pievienoja 200 metru distanci, priekš manis tas tā kā sanāca pozitīvi, bet kanoistiem, nu, viņiem tur ir bēdīgi, jā, tās distances nāk nost. Smaiļotiem tāpat tam bija kā 4000, tagad kā 4500, kas arī, un noņem arī kā 2200, kas bija visinteresantākā distance no visām, manuprāt, skatītājiem tieši, jo tā ir ļoti ātra dinamiska, un tur vienmēr bija visu simdaļā, un tagad tie sportisti, kas to tās distances airēja, un kur viņiem tagad likties, vai nu mēģināt pārkvalificēties, kas arī nav viegli, no sprinteru kļūt par garāku distanču airētāju vai no maratonista kļūt, ne maratonista, no garā distanču airētāju kļūt par sprinteru, tas arī ir, manuprāt, praktiski normālam cilvēkam neiespējami, protams, ir izņēmumi, bet nu, lielākajā daļā tas nav iespējams. Un, tā kā, tas, tā distanču maiņa, tas ir, jā, tas ir milzīgs stress, kā vajadzētu būt. Es domāju, ka, jā, es varētu piekrist visu, tā kā, demokrātiskāk būtu, ja iekļautu visas distances, kas ir pasaules čempionātā, un tad uz visām distancēm arī varētu, tā kā, sportisti pretendēt. Bet tai pašā laikā es arī saprotu, ka tur ir ierobežots tās kvotu skaits, kā olimpiskā komiteja, tā kā, starptautiskā olimpiskā komiteja dod tikai noteiktu kvotu skaitu, un... tas ir ļoti niecīgs, un kas arī man šķiet, ka ir pārāk maz, jo tā iespēja vispār uz turieni tikt no Eiropas ir, tas ir tā kā izlīsts caur adaptāciju, jo šogad uz Tokiju, arī, lai kvalificētos uz Tokiju, bet tev bija jābūt top 5 pasaulē, un tad no Eiropas vēl divi cilvēki var tikt. Nu, tas ir tik ļoti niecīga iespēja, ka tu tur tiksi, tas ir nu, tik, nu, jāizspraucās tur cauri, tas ir ļoti, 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 ļoti grūti mūsu sporta veidā, jo mums nav, tā kā vieglatlēti, tā kā ir normatīvi, mums normatīvi nav, mums ir dotas tikai divas iespējas, labākajā gadījumā vēl ir trešā iespēja, tas ir pats pēdējais, tagad ir pielikuši, ka pasaules kausā vēl var dabūt vienu kvotas vietu, bet realitātē mums ir tikai divas iespējas, mēs visi zinām, ka airēšana ir atkarīga no laikapstākļiem, iepūtīs ne tāds vējš, kaut kas tur viļņi uznāks, viss, un tava iespēja ir zudusi, un 4 gadi atkal jāstrādā. Tā tikšana uz olimpiskām spēlēm, tas ir tā ir milzīga laimes spēle, bet ir cilvēki, kam veicās. Es patiesību sakot, neesmu pats pētījis to vēsturi tik ļoti, bet kā tev liekas, vai pirms kaut kāda laika varbūt atpakaļ bija varbūt vieglāk tikt uz olimpiskajiem spēlēm, nekā tas ir tagad? Es pirms tam neesmu arī to pētījis, jo tad es par olimpiskajiem spēlēm nedomāju. Es zināju, ka tas ir grūti, no Eiropas vienmēr bijis mūsu sporta veidā visgrūtāk tikt. Tad arī bija tās kvotas no pasaules čempionātiem. Bet pirms tam, es zinu, ka uz Rio bija vieglāk tikt nekā uz Tokio, jo uz Tokio tagad nāk klāt sieviešu kanoja, līdz ar to smaiļotājiem tās kvotas nāk mazāk, jo uz katru sporta veidu iedod
Nu, es nevaru tagad no galvas atcerēties, cik to sportistu kvotu distancējumu un disciplīnām iedod, pieņemsim, tur 100 sportistus, tas ir vienkārši izdomāts skaits 100 sportistus, un tad viņi sadala tur kanuisti, sievietes, vīrieši, tur tā. Ja pirms tam to dalīja uz smaiļotājiem un kanuistiem, tad ir tagad vēl kanuistis klāt, līdz ar to kaut ko noņēma nost mums pārējiem. Tā kā, tas bija tā kā domāts, lai tās dzimuma vienlīdzība, bet tai pašā laikā nu, mums tagad ir grūtāk tikt. Jā, mums ir grūtāk tikt uz olimpiskajiem spēlēm nekā bija pirms tam. Izkāpsim ārā no olimpiskajiem riņķiem. Parunāsim par to pašu sporta veidu nākotni. Kādu tu redzi nākotni? Tev var Latviju, kā teici, ir saknes, un tās saknes kaut kur jau vienmēr ir, tāpat no tām saknēm kaut kas pulsē, un līdz tevīm arī atnāk. Tad kā tu redzi, kāda ir nākotne šim sporta veidam? Gan Latvijā, gan pasaulē. Tās redzējums? Tas, kā es redzu smaiļošanu attīstoties pasaulē, aizkulisēs ir dažādas runas šobrīd sportisti no dažādām valstīm treneri, tā kā man ir liela saikne ar viņiem tagad, kas starp citu arī, tā kā, kamēr es biju Latvijā, man nebija tik daudz draugu paziņu no ārzemē, ārzemē sportisti, bet tagad esot Turcijā, esot tur nometnēs un arī braukājot pa Eiropu nometnēs, esmu tā kā, iepazinusies, sadraudzējusies un tagad tā kā, kontaktējos ar vairāk sportistiem no dažādām valstīm, Un tad arī daudz runā, ka izskatās, ka mūsu sporta veids tā kā lēnām mirst dabīgā nāvē, kas ir diezgan skumji, bet tai pašā laikā tagad nāk jaunais sporta veids SUP, kas ir tā kā populārāks par mūsu sporta veidu, jo, ja Latvijā daudziem pajautātu, kaut vai uz ielas ejot, pajautātu, vai tu zini, kas ir smaiļošana, es domāju, ka lielākā daļa cilvēku nezinātu, viņi to jauktu ar, tā kā ar akadēmisko airēšanu vai airēšanu slalomu, bet SUPS, tas tā kā, tas visiem tagad tāds pieejams, tāds trends, cilvēki brauc no rītiem skatīties saulēktus, vakarā saulrietus, pa pilsētu, un īstībā es pat arī esmu pamēģinājis to SUPu, un man patikās, to var darīt jebkurš, jebkurā vecumā, tad tikai tu var pat sēdēt uz tā dēļ, tev nav obligāti jāstāv, tu vari sēdēt, tupēt, un tas, kāpēc es to piemenu, ir tas, ka es redzu, ka varētu, jā, ka tā, tas sliktākais scenārijs tāds arī varētu būt, ka tā smērēšana, ka nērēšana vairs nebūs olimpiskajās spēlēs, varbūt ne, tā kā ne Parīzē, kas ir 2024. Gadā, bet pēc tam varbūt tomēr tā notiks un tiks izņemta no programmas, bet es redzu, ka tas varētu pāriet tajā citā sporta veidā SUPA, tā kā stand-up padel, ka tas varētu aizņemt to vietu. Iespēju pamainīt lomas. Varbūt tev ir jautājums man. Man bija jautājums tev, bet es tagad man višķi jāmēģina atcerēties. Es tev gribēju... Par to ceļošanu laikā. Ja tev būtu iespēja ceļot laikā, vai tu to izmantotu? Un ja izmantotu, tad uz kuru gadu tu dotos? Un ko tu darītu? Un kāpēc? Un kāpēc es tāds jautājums, jo es nesen internetā redzēju, bija tāda smieklīga fotogrāfija, kāds bija uztaisīts, ja atceries to filmu atpakaļ nākotnē. Jā. Un tur bija tāds, tā kā, padoms. Pirmkārt, atceries, nekad nedodies uz 2020. Gadu. Visi zinu, kāpēc. Jā. Tad kur es dotos? Es esmu par to domājis. Man ir divi punkti. Man būtu 2006. Un 2001. Gads, laikam. Bet tur arī jāskatās, tā kā pat jebkurš mēnesis, jebkura diena man nedar. Tad, ja tiešām man tāds ļoti liels ierobežojums ir, tad droši vien uz 2001. Ja tā kā 2001. Nāk pirms 2006. Ko es darītu, es sev pastāstītu notikums, kas notiktu nākotnē, un ja tu man uzdod tādu pašu papildu jautājumu, kādu es tev uzdevu, vai tu sev noticētu? Es klausītos sevi, es domāju.
Jo es jau tajā vecumā biju tāds ļoti tāds izzinošs pasauli, un es daudz lasīju grāmatas, un es par kaut ko tādu jau domāju jau tad. Par ceļošanu laikā tā pati filma man arī patika tolaik, jo tā jau filma jau īstenībā ir jau vecāka pa mani, pa tevi arī, un tā kā, nu tā ir jau 80. Vidus filma, kaut kāda tāda. Tā kā es sev pastāstīt notikumus un mēģināt sev sagatavot tam, kas ir priekšā. Jo varbūt tas man radītu kaut kādas jaunas iespējas, un tas man varbūt radītu vairāk atmiņas ar kaut kādiem cilvēkiem, kuriem gribas. Tieši otrādi varbūt tas man palīdzētu arī izvairīties no kaut kā tādu, ko es reizēm, tagad, protams, kad viss ir labi un jauki, liekas, tas varbūt bija labi, bet bija punkti, kuros likās, ka to gan negribētu piedzīvot. Un, būtu, esot kā tāds labs onkuls, es sev pastāstītu kādu notikumu tev gaida, kuros laika periodos, jo man kaut kā atmiņa diezgan laba tajā ziņā ir, es varu tā kā atstāstīt tas, tajā gadā es to darīju, tajā gadā es to darīju. Tāpēc tāda ir man tā atbildi, ja es dotos uz droši vien 2001. Gadu, jo tad notika kaut kas tāds liktinīgs. Bet ja tev būtu iespēja pajautāt kādam citam jautājumu arī, kam tu to pajautātu? Es pajautātu kādam, kad jau kādam sportistam. Nē, sportistam nē. Es, šitais ir, tas ir, es pati sev gan jau ka pajautātu. Ja es varētu, es pajautātu pati sev. Nākotnē sev, nākotnē savai versijai. A, īstenībā, jā, labs hints, tā kā, bet jau var arī, nē, jā, es pajautātu sev nākotnē, tiešām, jā, ja man būtu tāda iespēja, jā, varbūt, es pajautātu. Varbūt varētu vēl papildus tagad no šī punkta izdarīt. Tieši tā, ļoti, ļoti pareizi tu man uzvedināji uz atbildi, tā kā, iespēja domāt, tā kā, think outside the box, jā, es varētu pajautāt sev nākotnē, nākotnes lāsme, kad lāsme ir jau, veca, teiksim tā, pavisam veca ome. Tā kā, ko tu visvairāk nožālo savā dzīvē, vai kā tu vēl šķiet, kur ir vislava lielākā kļūda, un ja man tāda iespēja būtu, tad es varbūt to izlabotu, varbūt, bet varbūt arī nē, es nezinu. Bet, nu, tā kā, pajautāt kaut ko tādu, no kā man būtu jāuzmanās, vai kaut ko, ko man nepieļaut, kas notiek. Ko tā vecā lāsma negribētu būt izdarījusi vai piedzīvojusi, no kā es varētu izvairīties. Un kāds būtu novēlējums tev visiem skatītājiem un klausītājiem? Ticiet sev, jo tā kā, ja tu neticēsi pats sev, tad tev arī nekas nesanāks. Notici sev un dari to, kas tev patīk, un neskaties to, ko dara citi, neklausies, ko dara citi. Tici sev. Tas būtu tas, ko es visiem novēlētu. Lielas paldies, Lāsma, par tavu laiku, par tavu interviju. Es tev novēlu vēl sasniegt augstas mērķus un sasniegt savus sapņus. Lielas paldies tev. Paldies tev, Aksel. Paldies, ka nostieties šo video ar Lāsmu Liepu, olimpieti, Eiropas čempioni. Bet kā jau es arī minēju, kad esmu intervējis arī Robertu Akmeni, šo interviju jūs varat nostieties šeit. Šeit ir kāda visvaigākā intervija, kur jūs varat nostīties manā kanālā, un paldies jums, kad veltījāt savu laiku, uzzinājāt kaut ko jaunu par ārēšanu, par Lāsmu Liepu, un lai jums veicās!